Visu šo nedēļu norisināsies jau trešā bērnu mentālās veselības nedēļa, tādos nosaukumus runā ar mani. Mērķis – izglītot vecākus un atbalsta personas par bērnu mentālo veselību, kā arī informēt par resursiem, kur rast palīdzību mūsu valstī. Par tēmu plašāk turpmākajās minūtēs uz sarunu mums pievienojas bērnu slimnīcas, bērnu psihiatrijas klīnikas psihiatra, psihoterapeite Ilze Mežraupe un arī psihologa kognitīva behaviorālā terapeite Diana Zande. Labrīt! Labrīt. Jā, nu skaidrs, ka bērnu un pusauģu mentālā veselība aktuāla arī mūsu valstī, sevišķi tādā dinamiskā un tādā straujā vidē, kurā mēs pat laban arī dzīvojam. Kādas būtiskākās risināmās problēmas jūs varbūt katra saskatāt? Kas ir tas līdzīgais, kas ir tas, kas ir jārisina, kā to izdarīt? Un tos galvenos akcentus varbūt iezīmēt sarunas sākumā. Jā, varbūt es. Nu, tā kā es strādāju bērnu psihiatrijas klinikā, tad mēs varētu teikt, redzam to smagāko galu. Un mēs redzam arī sekas, kas ir pēc Covid maisēdes, kad pacientu skaits ir, es teiktu, nenormāli palielinājies. Gan bērni ar suicidālām domām, paškaitējumu, depresiju, trauksmi, gan arī bērni ar ēšanas traucējumiem. Un būtībā tas, ko mēs redzam, ka šiem bērniem pirmkārt jau ir šajā laikā iztrūkus sociālā komunikācija ar vienaudžiem normāla, un arī ar vecākiem, arī vecāki šajā laikā bija izolēti zināmā mērā, un prātus un emocionālo pasauli, varētu teikt, savā gādībā pārņēmus internetu vide. Jā, Diana, ko jūs redzat savā praksē? Es nestrādāju tieši ar bērniem, es strādāju ar vecākiem, un jau ļoti daudz gadus izglītoju viņus. Un man šķiet, ka šajā ziņā mēs tomēr ejam krietni lēnāk nekā attīstās problēmas. Tātad problēmas attīstās straujāk, bet mēs lēticīgi un tā pārmērīgi optimistiski domājam, ka viss ir labi un viss ir kārtībā. Tātad rodas arvien lielāku plaisu starp realitāti, manuprāt, vai ne bērnu šajā te mentālās veselības problēmu laukā un pieaugušo gatavību ieraudzīt, atzīt, rīkoties, palīdzēt, un tas ir sākot ar ģimeni, un tomēr es gribētu teikt arī beidzot ar valstisko līmeni, kur ir pilnīgi noteikti nepietiekams atbalsts un nepietiekams šo problēmu atzīšana un risināšana. Jā, bet ja problēmas attīstās, teiksim, straujot nekā tās spēja risināt, kas tad ir tie sarkanie karogi vispār, kā to pamanīt? Nu, šobrīd, es domāju, kaut vai no valstiskā līmenī, ja es tiesīgi par valsts līmeni runātu, ir tā, ka mēs redzam to, ka tas pacients skaits dubultojas vai trīskāršojas un ir ļoti daudz jauni darbinieki pieņemti, jauni ārsti sāk strādāt un it kā vajadzētu rindām pieklust un vajadzētu tikt līdz mums, bet mēs netiekam. Un kā es zinu, kad arī privātās iestādēs ir rindas, lai tiktu pie speciālistiem. Es zinu, ka runājot par dažādām bērnu uzvedības problēmā, nu tāds arī diezgan plaši joprojām sabiedrībā izplatīts viedoklis, nu viņš jau ir vienkārši slikti audzināts, tie vecāki nav mācējuši viņu izaudzināt. Ko jūs gribētu, kā jūs pakomentētu? Šeit es uzreiz gribu teikt, kā temperamenta pētniece, ka līdz pagājušā gadsimta 60. Gadiem, kad notika tiešām būtiskie temperamenta pētījumi, vecākiem pārmet jebko ieskaitot autisku bērnu uzvedību. Un jāteic, lai mēs šobrīd zinām, ka neirobioloģiskās iedzimtās iezīmes patiešām ļoti biopsihosociāli ir aspekti, jebkurā bērnu veselības un arī pieaugušo veselības aspektā pamatā, ka tie ir milzīgi spēlētāji. Tomēr joprojām mēs vai nu aizbildinām, respektīvi mēs sakām, ka vecāki ir slikti audzinājuši. Un daļēji es gribētu arī piekrist, ka vecāki varbūt iesaistās par maz, lai atklātu problēmas. Un tomēr ir lietas, kuras nevar novelt tikai uz audzināšanu. Jo, piemēram, šim pašam bērniņam, kuram ir UDHS vai autiskā spektra traucējumi, vecāki diži nevar to mainīt. Jā, nu tādās konkrētās situācijās, kur tiešām ir traucējumi kā traucējumi, ja? Tad vecāki var tikai palīdzēt, bet tās būtu tiešām speciālistu kompetence, laicīgi palīdzēt, īpaši autisms UDHS, bet ir grupā, varētu teikt, sarežģījumi vai problēma, kur varbūt vecāki varētu pamanīt, ja viņi nebūtu tik aizņemti. Vai tik negribīgi redzēt arī. Bet kas ir tas kopējais atbalsta plecs mūsu valstī? Kur tad vērsties, pie kādiem speciālistiem vērsties un kā vispār rosināt šo ideju, ka tomēr, jā, ja ir pamanīta problēma, nu tad vērsties pie speciālista arī?
Man šķiet, ka te varbūt ir jāpieslēdzas pie bērnu mentālās veselības nedēļas aktualitātēm, vai ne? Un viena no tiešām ir gana daudz sabiedrisko organizāciju, kas nodarbojas ar izglītošanu, informēšanu. Un, manuprāt, debesmāna.com, kurai šogad ir 10 gadi, un jau trešo reizi mēs organizējām šo te bērnu mentālās veselības nedēļu. Nu, pat tiešām tas aug apjomā ar katru gadu. Šogad būs 13 lekcijas. 13 attālinātas lekcijas, kuras varēs noskatīties arī vēlāk, un ka šī informēšana aug plašumā, un, protams, tas nav tas pats, kas ārstēšana. Tas ir divas ļoti atšķirīgas lietas, bet vispirms mums tomēr jāsāk ar to, ka mēs apzināmies, mēs saprotam problēmu, un iespējams arī šajās te profesionāļu vadītajās nodarbībās varam sadzirdēt, te ir tas sarkanais karoks, vai ne, par ko jūs jautājāt. Iespējams, mums ar mūsu bērnu vai ar mūsu ģimeni ir jāmeklē jo konkrēts atbalsts. Ilze, jūs sarunas sākumā minējāt, ka ir daudz pacientu, mazo pacientu, jauno pacientu, kam ir ēšanas traucējumi. Un jūs arī šajā nedēļā piedalīsieties sarunā tieši par ēšanas traucējumiem bērnu un pusaudžu vidū. Kāda ir tā dinamika Latvijā? Kāda ir situācija, kā jūs teikt? Nu, situācija ir tikpat slikta kā rietumu pasaulē. Jo pacientu ēšanas skaits palielinās. Un, teiksim, ja mums pirms gadiem bija 15 jauni pacienti gadā ar anoreksiju, tādu smagu anoreksiju, tad šobrīd tas ir vismaz 3 reizes vairāk gadā. Bet ir pacienti ļoti daudz arī tādu veidu pacienti, kam ir jaukti traucējumi, kam ir ēšana viena vai otra ēšanas traucējumi, tāda anoreksija vai bulīmija, kas iet kopā ar depresiju, ar paškaitējumu un ļoti smagi ārstējiem kopumā, tā, vai smagi palīdzami. Ja, jums ir savukārt, kā Diāna, šī tēma šajā nedēļā bērns ar invaliditāti, kā ģimenē ar to dzīvot. Nu, skaidrs, ka tur ir pārdzīvojumi vecākiem, atklājot šo diagnozi, tad saprast, ko darīt, kā darīt, arī viņu emocionālā pasaule un stāvoklis, un, protams, arī to, nu, kā sabiedrība iekļauj, cik sabiedrība iekļaujoša ir par šo. Nu, atkal mēs joprojām dzīvojam tādā viensētnieku domāšanā. Pirmkārt, mēs savus problēmas neiznesam uz āru, katram jātiek galā pašam diezgan daudzos gadījumos. Un tātad mēs paši, kad nonākam šādās komplicētās situācijās, kur ir bērns ar īpašām vajadzībām, mēs nerunājam par to. Un arī, protams, sabiedrība nav ar atlastām rokām pret jebkādu dažādību, jebkādu citādību. Un bērns, kam ir īpašās vajadzības, viņš ir citāds. Un šeit, manuprāt, varētu teikt, nu, kuru tad gan interesē šī lekcija? Ja šī lekcija ir mums visiem, tāpēc, ka šie bērni nav tikai konkrētās ģimenes bērni, bet viņi ienāk bērndārzā, viņi ienāk skolā, viņi ienāk lielveikalā, un viņu brāļu māsas arī ienāk skolā, bērndārzā, lielveikalā, un faktiski cieš diezgan bieži no tā, ka sabiedrība nesaprot atšķirīgo bērnu un viņu ģimeņu problēmas, un pat varbūt atļaujas pasmaidīt, pasmieties un norādīt ar pirkstu uz šīm te ļoti nopietnajām problēmām, kuras ir tepat mums blakus. Ko mums vēl noteikti vēl ir daudz ko augt un pašiem par sevi mācīt. Jā. Bērnu mentālās veselības nedēļa, visu šo nedēļu, kā minējām, gan ar debesmāna.com, arī sabiedrisko mediju portālu LSM. Paldies, un lai tiešām tādas ražīgas diskusijas, lai izdodas arī šo problemātiku, teiksim, iespējami plašāk izstāstīt auditorijai. Paldies. Paldies. Paldies jums. Diāna Zande un Ilze Mežraupša arī pie mums.